надо было протестировать! Далее. Monster High. На Nickelodeon. Наслаждайся солнечными деньками вместе с любимыми друзьями Nickelodeon. Губка Боб, Каса Гранде и другие уже ждут тебя в марафоне солнца и летнего веселья. А вместе с ними новое шоу «Луч и лучик». И все начнется с новых серий «Ох уж этих деток». Не пропусти яркий летний марафон. По будням на Nickelodeon. Эта неделя будет просто луч и лучик. Лучшие друзьяшки-двойняшки сделают твой день лучше. Veikalos Maxima brīvdienu! Wow! Izdevīgie nedēļas nogales piedāvājumi. Piespiena sieriņiem un piena batoniņiem 20% atlaide. Šķīstošajai kafijai un kafijas maisījumiem 25% atlaide. Un pelmeņiem, vareņikiem un hinkāļiem 30% atlaide. Maxima, lai nekā netrūktu! Laiks zemūdens izpētēji. Senie dārgumi. Meklē zeltu. Aizilfs uzbrukums. Ne šodien. Par mata tiesu. Tava pilsēta. Nekādu ierobežojumu. Jaunie Lego City komplekti jau ir pieejami. Katrs komplekts tiek pārdots atsevišķi. Iepērcies Maximā, reģistrē čeku un laimē 500 eiro dāvanu karti katru dienu. Tikmēr klasiskais sirs smiltene 5,99 € kilogramā. Ar paldies karti konservētā kaķu barība Gourmet Gold 4 veidi 85 grami 39 €. Un mutes higiēnas līdzekļiem Colgate atlaide līdz 50% Maxima, lai nekā netrūktu. Nāc un brilles laikot sāc. Vizionete veikalos izpārdošana. Ietvariem un saules brillēm atlaides līdz 50%. Vizionete. Uzvaras recepte ir vienkārša. Pirmkārt, ir jāsameklē domu biedri. Otrakārt, ir jāierauga iespējas. Un treškārt, jāiedod pareizā piespēle pareizajā brīdī. Padodam piespēli Valsts basketbola vienībai un visi kopā atbalstām ceļā uz Eurobasket 2025. Rimi! Kvalitatīva kafija sākas no kvalitatīvām pupiņām – Jakobs pupiņām. Uzmanību, gatavību aiziet! Lidl super brīvdienas ar atlaidēm līdz pat 40%. Brīvdienās sirs emmental 2,99, vafeļu panna 12,99 un proteīdu vieļu komplekts 9,99. Lidl, prieks atļauties vairāk! Mūsu drosme un prieks sākas ikdienas soļos. Atveroties jaunām draudzībām, šovasar sastapsim savus kaimiņus 10 Rīgas apkaimu svētkos. Baudīsim kultūru prieka mirkļu parkos un svinēsim vasaru galvaspilsētā. Drosme un prieks dzimst, kur satiekamies. Šovasar Rīgā. Vairāk vasara.rīga.lv. Lidl cenas lejā nu jau vairāk nekā 300 produktiem. No ceturtdienas gaišās vīnogas bez kauliņiem €0,99. Cūgaļas lāpstiņas šašliks 3,29. Un solevita ābolu sula 89 €. Lidl prieks atļauties vairāk. Es mīlu šos čipsus. Tie ir tikai čipsi. Tikai čipsi? Lejas augstākā labuma kartupeļi ir audzēti ilgtspējīgi, un tiem ir jāiztur neizskaitāmas kvalitātes pārbaudes. Nepārspējami. Lidl piedāvā Italiamo nedēļa Itāļu gaumē. No 21. augusta Baltkāju garneles ar čaulu 8,99, Italiamo makaroni spageti €0,69 un tomātu biezenes ar baziliku tikai €0,49. Izgaršo pasauli ar Lidl. Lidl prieks atļauties vairāk. Kur? Sanes vairāk krēslu. Santa Maria. Hay una rata entre nosotros. La vamos a encontrar.
Viņš! Tas ir viņš! Tas taču ir skaidrs! Policija! Al suelo! Es zināju. Ja tu zini, kas ir kas, izvēlies labāko. Alesto – augstākā labuma rieksti un žāvētie augļi tikai Lidl. Atmierdzi ar jauno Oleo Intense matus atjaunojošo līdzekli. Bagātīga eļļa pārtop vien. Izskalojams matus atjaunojošs līdzeklis. Veselīgi, viegli, mierdzuma pilni. Jaunais sajus Oleo Intense. Šīs nedēļas izdevīgākie piedāvājumi ir Rimi veikalos no 15. Līdz 21. Augustam. Sieram šķēlēs sierenams atlaida līdz 30%. Mini doktora cāļa cīsiņa ķekava 2,39 €. Sviests eksporta 1 €. Kā arī, pērkot vienu iepakojumu ar saldējumu Manhattan ar banānu šokolādes garšu par 7,90 €. Osu, scenāriju lasījāt? Ir komentāri? Kurš to uzrakstīja? Basketbolisti. Tas ir ģeniāli. Jā, šitas ir trāpīts perfekti. Tā uzmanību! Kamera! Action! Teic! Nofilmēts! Atbalstām Latvijas basketbolu izlasi ceļā uz Eurobasket 2025. Tet, basketbols ir super! 220 LV mascenis vēl tikai dažas dienas. Pasteidzieties un iepērcieties līdz -50% ar bezmaksas piegādi uz pakomātiem. Vairāk 220 LV! Монстры тут везде, рыщут в темноте. Здесь каждый хорош, друзья навеки, это не ложь. Мы бежим, плывем, летим, этой ночью мы царим. Монстры.